Saskaņā ar Nodarbinātības valsts aģentūras NVA datiem, 2014. Gada oktobra beigās no kopējā reģistrēto bezdarbnieku skaita 34,5% bija ilgstošie bezdarbnieki. Viens no galvenajiem ilgstošo bezdarbnieku bezdarba cēloņiem ir nepietiekamā vai darba tirgus prasībām neatbilstošā izglītība un profesionālo prasmu trūkums. Labklājības ministrija ar Eiropas sociālā fonda līdzekļu palīdzību laikā no 2015. Gada 3. Ceturkšņa līdz 2021. Gadam īstenos pasākumu, kuru galvenais mērķis ir veicināt ilgstošo bezdarbnieku iekļaušanos sabiedrībā un piemērotā darbā vai apmācībā, tādējādi mazinot viņu sociālās atslimtības risku. Visaugstākais ilgstošā bezdarba līmenis bija 2010. Gadā. Tad bija 33% no visiem bezdarbniekiem bija ilgstošie, tātad ilgāk par gadu bija uzskaitē. Un arī skaitliski tie bija jau 15 000. Šobrīd ir tikai 2 500 Rīgā, Rīgas filiālē ilgstošie bezdarbnieki. Līdzīgi kā valstī, arī mums redzesrokā ir cilvēki, kuri ir pēc 50 gadiem vai tuvu pensijas vecumam, un tas arī ir gan objektīvs iemesls, ka gan šī vecuma dēļ, gan tas, ka šī izglītība, kas ir iegūta, teiksim, padomju laikā, vai nu nav celta kvalifikācija, vai viņi arī vairs neatbilst darba tirgus prasībām. Un jaunieši, kas varbūt ir tomēr skaitliski vai procentuāli daudz mazāk, tad arī tur dominē vai izglītības nav iegūtas visbiežāk un ir nodibinātas jau ģimenes, un tad ir vēl grūtāk uzsākt un iegūt šo pirmo darbu pieredzi. Un tā kā, ja mēs raksturojam ilgstošo bezdarbnieku portretu Rīgā, tad tas varbūt atšķirās mazliet no tā, kas ir Nodarbinātības valsts aģentūras. Ja. Pasākuma ietvaros ilgstošie bezdarbnieki ir cilvēki, kuri bez darba bijuši vismaz 12 mēnešus. Vienlaikus pasākumu ietvaros atbalstu paredzētu sniegt arī tiem bezdarbniekiem, kuriem atbilstoši narkologa atzinumam ir alkohola, narkotisko vai psihotropo vielu atkarība, vai kuriem ir iespējama alkohola, narkotisko vai psihotropo vielu atkarība, bet nav saņemts narkologa atzinums. Kā šādiem cilvēkiem palīgā nāk tieši Rīgas pašvaldība, Rīgas doma? Primāri te ir jāsaka, galveno lomu spēlē Rīgas sociālais dienests, un 11. Gadā, jau mazliet ātrāk, tad, kad bija skaidrs, kad ir arī pašvaldībai aktīvāk jāiesaistās, lai strādātu ar bezdarbniekiem, tika izveidotas sociālo darbinieku vietas. Tas nozīmē, ka katrā Rīgas teritoriālajā centrā, kur atrodas sociālā dienesta filiāla, strādā sociālie darbinieki, kas tieši primāri savu uzmanību velta šiem darbspējīgiem, nestrādājošiem cilvēkiem. Ilgstošajiem bezdarbniekiem plānots nodrošināt individuālas speciālistu un grupu konsultācijas, tai skaitā karjeras konsultantu, psihologu, psihoterapeitu, kas veicina bezdarbnieka pašapziņas paaugstināšanos un motivāciju integrēties darba tirgu, veselības pārbaudes nosakot piemērotību piedāvātiem darbam, kā arī individuālajā darba meklēšanas plānā paredzētajiem aktīvajiem nodarbinātības pasākumiem, profesionālās piemērotības noteikšanu, noskaidrojot viņu intereses un motivāciju mācīties, novērtējot viņu veselības stāvokļa, kā arī iemaņu atbilstību konkrētajai profesijai un apmācību programmai, motivācijas programmas darba meklēšanai. Atbalsta pasākumus bezdarbniekiem ar atkarības problēmām. Plānots, ka aktivitātes īstenos Nodarbinātības valsts aģentūra kopīgi ar Latvijas pašvaldībām, piesaistot arī nepieciešamos pakalpojumu sniedzējus. Savukārt, sociālās integrācijas valsts aģentūra nodrošinās bezdarbniekiem ar invaliditāti vai prognozējamo invaliditāti profesionālās piemērotības noteikšanu, novērtējot bezdarbnieka veselības stāvokli, noskaidrojot bezdarbnieka intereses par profesionālās darbības jomām, profesionālās izglītības programām un citām lietām. Šobrīd atbalsts ilgstošo bezdarbnieku ir nodrošināts ar dažādu aktīvo nodarbinātības pasākumu, tai skaitā algoto pagaidu sabiedrisko darbu ietvaros. Kopumā algotajos pagaidu sabiedriskajos darbos piedalījās vairāk nekā 200 000 ilgstošo bezdarbnieku. No 2015. Gada algotie pagaidu sabiedriskie darbi tiek finansēti no Valsts sociālās apdrošināšanas nodarbības speciālā budžeta, nepiesaistot Eiropas Savienības finansējumu. Tātad tas ir viens galvenais, un šie sociālie darbinieki palīdz piesaistīt dažādas sociālos pakalpojumus. Tā kā es minēju, piemēram,
Ja viņam nav šīs latviešu valodas zināšanas, tad arī nākamajā gadā mēs turpināsim nodrošināt tādu pakalpojumu, kas ir latviešu valodas treniņu grupas, kur šie cilvēki nāk un mēģina runāt, un lai viņi nekautrētos, lai viņus iedrošinātu. Mums ir arī atbalsta grupas, kur šie cilvēki, teiksim, nāk, kur viņiem tiek uzaicināts atbalsta grupām, nereti arī citu jomu speciālisti. Vai, lai novērstu bezdarba problēmas šeit pat galvaspilsētā, notiek arī kāda sadarbība ar Labklājības ministriju, un ja jā, tad kāda? Labklājības ministrija, kā politikas veidotāja, mūs, teiksim, galveno kārtu piesaista, lai mēs varētu sniegt kaut kādu savus atzinumus priekšlikumus par viņu izstrādātām iniciatīvām. Piedalāmies arī diskusijās, ja ir, teiksim, par kādu no jautājumiem tāpat, kā valstī ir izsināt šo ilgstošo bezdarbu vai kā attīstīt vasaras nodarbinātību. Nu, tā kā piedalāmies vairāk šādu konceptuālu lēmumu. Kopumā līdz 2023. gada 31. decembrim pasākumā plānots iesaistīt 20 000 ilgstošos bezdarbniekus.